Pēc pusgada gaidīšanas otrdien beidzot valdība skatīja informatīvo ziņojumu par Rail Baltica. Diskusijas bija garas un, kā vēstīja kolēģi, kas sēdēja tur aiz durvīm, arī gan skaļas ir bijušas brīžiem. Un tātad tā viena sadaļa no paziņojuma pēc tam Rīgu pilnvērtīgi līdz 30. Gadam iekļauj projektu īstenošanā. Pilnvērtīgi tas nozīmē, ka sliedes ieiet iekšā Rīgā un iziet ārā no Rīgas. Bet, nu, jāsaka, ka tas priekšlikums, ar kādu iepriekš bija nācis satiksmes ministrs, lai taupītu laiku, lai taupītu naudu, tas atšķīrās. Varbūt nostīsimies īsu fragmentu no tā, ko vēl pavasarī vēstīja de facto kolēģi par šo. Vilciens, ienākot no Igaunijas puses, šķērso Daugavu netālu no Salaspils un pie Mises būtu atzars, pa kuru tas nogrieztos uz Rīgas lidostu un tālāk ieietu Rīgas centrālajā stacijā. Tad veiktu šo ceļu atpakaļ un caur Misu un Iecavu turpinātu kustību uz Lietuvu. Savukārt jau šobrīd ir skaidrs, ka trases posmu no Rīgas centrālās stacijas līdz Sauriešiem pie Salaspils 6 gados nevar paspēt uzbūvēt pat pie optimistiskākajiem scenārijiem. Tātad vērtējums nevar paspēt pat pie optimistiskākajiem scenārijiem un tieši to valdība ir izvēlējusies. Valdība sāka vērtēt visus šos aspektus, un man jāsaka godīgi, nu tāda ritīga debata mums bija valdībā, pareizi jūs kolēģi ir novērojuši. Mēs arī līdz tām ar Briškena kunga dažādos formātos debatējām, gatavojāmies šim ziņojumam, jo ļoti daudz neatrisināmo jautājumu, jo, protams, vēl ir. Tas posms, ko jūs rādījāt, vispār šobrīd nav skaidrs, vai viņam ir veikts novērtējums vidē. Visu laiku tika mums pasniegts, ka tur ir jāveic lieli sanācijas darbi, attīrīšanas darbi, un tāpēc tur neko nevar darīt. Bet klāt esot gan KEM, gan varam ministriem, mēs secinām, ka mēs varam, protams, vēlreiz vispār izvērtēt, vai šāds vidus novērtējums ir bijis. Un līdz galam nevarēja neviens sēdē mums atbildēt, vai viņš ir bijis. Tāpēc ir jāveic, jāsaprot vēl, vai šāds vispār novērtējums ir iespējams izdarīt un tomēr to būvniecību veikt, tāpēc, ka skaidrs, ka saprotot, kādas ir reālās projekta izmaksas šobrīd. Un pateikt mūsu iedzīvotājiem, ka garīgu sliedes nebūs, nu tas ir ārkārtīgi sarežģīti. Bet tātad jūs vēl nemaz nezināt? Nē, es vēl nemaz nezinu. Bet tas vēlreiz mums ir jānāk un jāspriež par Rīgu un tieši par šo posmu, un gan KEM, gan varam ministrijas ir solījušās iesaistīties ātri, saprotot, cik ātri šādu vidus novērtējumu var veikt, vai šādu sanāciju ir iespējams darīt. Varbūt arī esošo dzelzceļu varētu integrēt jau Rail Baltica, jo tas arī ir iespējams. Un tas arī bija viens no lielajiem pavērsieniem valdības sēdē. Tās bija mans galvenais, kā lai pasaka, diskusija objekts vispār ar Kasparu Briškenu par to, ka mums pārvaldība ir jāveic, jāskata kopā ar visu dzelzceļu infrastruktūru. Rīgas posmā arī būvprojekti ir vismazāk gatavie. Nu, ja mēs skatāmies pats. Ne tikai Rīgas posmā. Daudz, kas nav gatavs. Problēmas ir visur un tur ir vissliktāk. Tāpēc es vienkārši mēģinu saprast, nu, kas ir pamatā tam, nu, jūs tomēr pieņēmāt otrdien šo lēmumu. Mēs nepieņēmām līdz galam, tāpēc, kad mums ir Tātad tas lēmums ministru bija tāds, ka mums ir jābūt pilnīgi pārliecinātiem. Mēs gribam Rīgu iekšā, bet mums tad ir jābūt pilnīgai pārliecībai, ka tehniski iemesli nekādi to nevar izdarīt. Bet šobrīd nebija tādu datu, kas liecinātu, ka tas nav iespējams, un tāpēc ministriem lēmt Rīgu neiekļaut. Nu, neviens no ministriem nebija gatavs to darīt, vispār skatot šo Rail Baltica projektu. Bet tad pieļaujot, nu, ja tas viss tā sakārtosies un ka tā tad mēs ejam šo ceļu, nu, tad jau zinot, ka jau tam scenārijam par finansējumu nav pilnīgi nekādas skaidrības un tur tad būtu nepieciešami tālākie lēmumi katru reizi, kad ir nepieciešami jauni līdzekļi, tas tad nozīmētu, ka tas otrs atzars, kas vispār sākotnēji saucās pamatrase, pāri Daugavai pie Salaspils, tas pagaidām tad ir uz bremzēm. Nu, redziet, ko katrs sauc par pamatrasi? Tur arī ir diezgan daudz diskusiju bijis. Briškena kungs mums stāstīja, ka pamatrasa ir tas ceļš, kur šobrīd it kā pat nevar izbūvēt. Tāpēc arī bija diskusijas, ja mēs sakam, ka tā ir pamatrasa. Nu, mums viņa arī ir pirmajā fāzē jācenšās tur vismaz uzbūvēt. Nu, labi, vienalga kā sauc, bet tad tas otrs atzars, tas būtu otrajā fāzē, un tad Rīga būtu pirmajā fāzē. Jo kādēļ es to jautāju, gada sākumā mēs dabūjām 50 miljonus eiro no militārās mobilitātes fonda, un tas ir domāts tiltam tieši tur pāri Daugavai aiz Salaspils. Nu, tā nav, taču tur būs jāizmanto, tad tur būs balsti, un tie tur gaidīs 30 kuru gadu. Šobrīd nav atbildes par visiem šiem jautājumiem. Tā bija pirmā valdības sēde, kurā mēs centāmies tad saprast, ko tad mēs pirmajā fāzē būvējam. Skaidrs, ka naudas nav šobrīd no Eiropas Savienības pietiekam, lai uzbūvētu visu. Ne
pamatrasa taisnā līnijā, ne ar Rīgas apeceļu. Mums jebkurā gadījumā jālem vēlreiz, kādi alternatīvie finansējuma mehānismi varētu būt. Tā kā jebkurā gadījumā, ja mēs Rail Baltica būvējam, mums ir jābūt risinājumiem par ļoti daudz finansējuma risinājumiem, pārvaldību, saimniecību un arī vēl atsevišķi, ko darīsim ar šīm jau iesāktajām stacijām. Jā, nu, finanšu ministrs arī šodien tieši Latvijas radio krustpunktā par šo runāja. Viņš pauda, ka tie, kas ir lēmuši par Rīgas un lidostas šo staciju vērienu, nu, ka tas vispār nav savietojams ar Latvijas ekonomiku, ka mēs to vienkārši nevaram atļauties tā, kā tas šobrīd ir nolemts, bet nu, Rīgas centrā šo stacijas jau izbūvis daļu, nu, to mēs redzam. Nu, tur jau droši vien ieslēgt atpakaļ gaitu gluži vairs nevar, un tad jautājums, ja mēs to nevaram atļauties, jūs pieļaujat, ka tas varētu tā arī palikt nepabeigt? Nē, es domāju, tas ir tas izaicinājums. Mums ir jāsaprot, kā mēs pa iespējām mazākiem līdzekļiem varam viņu pabeigt tik tālu, lai viņi būtu lietojami. Tas vismaz būtu mans redzējums. Man šobrīd, es neesmu tehniķis, un, protams, es nevaru iepazīties visiem būvprojektiem, tas nav iespējams. Es esmu premjers, kuram ir satiksmes ministrs, un satiksmes ministrijas ir gan RB Rail, gan Eiropas dzelzceļa līnijas. Un, protams, viens no nākamajiem uzdevumiem, kas valdībā ir jālem, ko mēs darām ar šīm stacijām. Vai mēs varam kādu posmu iesaldēt, ja ir skaidrs, pieņemsim, ka lidosta ir kaut kādā nākamajā posmā, nu tad mūsu centrālā dzelzceļa stacija jebkurā gadījumā ir kaut kā jāpabeidz, jāpaliek zem jumta, varbūt lidosta var iesaldēt uz laiku, lai mēs varētu vismaz caur, nu, Rīgas staciju savest tādā kārtībā, ka cilvēki viņu var lietot. Jo saprotiet, nu, tas projekts ir tik mega sarežģīts un viņā ir tik daudz dažādu posmu, ka skaidrs šī valdība cenšoties saprast, ko tad mēs vispār varam darīt, mums ir vajadzīga arī motivācija kā politiķiem un kā iedzīvotājiem. Ja reiz mēs sakam, mums tāds projekts būs, viņš ir dārgs, viņš ir izaicinošs. Mums ir jāsajūt šī pievienotā vērtība mūsu ikdienas vajadzībām, gan kā iedzīvotājiem, gan kravu pārvadājumiem, gan militārai mobilitātei. Neapšaubām, vienkārši mēs redzam to arī kolēģi Inšņoru redzamā krustpunktā tā ļoti precīzi noformulēja. Mēs redzam, ir kaut kas sākts Rīgas centrā, ir kaut kas sākts lidostā, ir viens pāles Daugavā, tad ir tagad nauda no militārās mobilitātes fonda un būs vēl balstī citur Daugavā. Un tad ir šis jautājums, nu vai kaut kas no tā viss tur vienkārši tā arī nepaliks nepabeigts. Tad jūs sakāt, centrālā stacija Rīgā tā nepaliks nepabeigts. Es nevaru to tagad pateikt, mēs par stacijām šajā sēdē nelēmām. Ir jāsaprot, ka Rail Baltica projekts ir tik apjomīgs, ka ministrs kabinets nevar visus šos mega jautājumus vispār vienā dienā izdiskutēt. Mums ir plānots tā kā salikts vesels grafiks. Tātad līdz 1. jūlijam ir jāatnāk vēlreiz valdībai kopā ar risinājumu par Rīgu līdz 30. jūnijam. Tātad vēl mēs gaidām šos risinājumus par abām stacijām, vispār ziņojumu, lai valdība lēmtu. Un līdz 30. septembrim arī satiksim iesniedz projektu ilgtermiņa finansēšanas plānu un līdz 1. septembrim arī likuma īstenošana. Tā kā vēl ir vairāk posmu, vismaz tas ir bijis mans redzējums, kā es redzu, kā mēs vispār varam ar šo projektu tikt uz priekšu, vismaz kaut kādā skaidrībā, lai lemtu.